Taču Latvijā pieaug nevien bērnu, bet arī pieaugušo saslimstību ar plaušu tuberkulozi. Arvien biežāk slimnīcas nodaļās ievada pacients tik smagā stāvoklī, ka viņi pēc dažām stundām nomirst. Mediķi brīdina, tuberkulozi ir ļoti viltīga. Tai nav izteiktu ārēju simptomu, tāpēc svarīgi pārbaudīties regulāri. Temat turpina Zando Zobalode. Paši slimnieki bieži pat nenojauš, ka ir inficējušies un inficēšanās pārgājusi slimības formā. Tāpēc mediķi aicina, ja temperatūra ilgstoši nekāpj vairāk par 37,5 grādiem, ir pastāvīgs nogurums un regulāras galvas sāpes, tās var nebūt pārstrādāšanās sekas kopā ar vieglu saaukstēšanos, bet gan tuberkulozi, kas neārstējot var kļūt nāvējoša. Viens tuberkulozes slimnieks aplipina vidēji 10 līdz aptuveni 45 veselus cilvēkus. Tuberkulozi izplatās pa gaisu, tāpēc mediķi aicina būt sociāli atbildīgiem un domāt nevien par sevi, bet arī, piemēram, par kaimiņu mazo zīdainīti. Tuberkuloze ir hroniska, caurmērā slimība un arī kropļojoša slimība. Cilvēki pēc pārslimošanas ar tuberkulozi kļūst nereti invalīdi, viņiem dzīves kvalitāte ir pilnīgi cita, un tas daudzie inficētie cilvēki, starp viņiem arī būs daudz mirušo. Ja viņi ir savlaicīgi netiks ārstēt. Mediķi pārliecinājušies, Latvijas iedzīvotāji savu dzīves kvalitāti augstu nevērtē. Ikdienā slimnieki pārvietojas sabiedriskajā transportā, dodas uz darbu, bet neiet pie ārsta. Arī sanitārās grāmatiņas, kas darbā nepieciešamas sabiedriskās nozarēs strādājošajiem, neko neatrisina. Mediķu pārbauda paredzēta tikai vienreiz gadā, bet gadās, ka kāds saslims tūliņ pēc pārbaudas. Tad iestaistā paša darbinieka atbildība, jo katrā grāmatiņā ir simptomu kompleks, kas uzrakstīts pilnīgi jebkuram cilvēkam, jebkurā izglītības līmenī saprotošā valodā. Ja man ir caurēja vemšana, dzelte, paaugstināta temperatūra, sāpes kaklā, strutēna izdalījuma no acīm, deguna, ausīm. Ja man ir ādas bojājumi, tad man jāziņo darba devējam un jāgriežas pie ārsta. Par to katrs darbinieks savā grāmatiņā parakstā. Tuberkuloze ir bīstama, tāpēc gadījumos, kad pacienta slimības forma apkārtējiem var radīt draudus, pieļaujama pat cilvēka piespiedu izolāciju no apkārtējiem. Tas, protams, ja cilvēks nokļuvis mediķu uzmanības lokā. Profesore Ludmila Vīksne gan uzsver, Rīgā tuberkulozes draudi nav tik lieli kā tūliņais galvaspilsētas robežām. Daudzas pašvaldības negrib finansēt ārstu pneimonologu darbu, regulāras mājas vizītes. Šādā veidā daudzas pašvaldības izcirtušas pamatīgu robu saulēcīgā tuberkulozes diagnosticēšanā. Tāpēc mediķi vēlreiz atgādina, tuberkulozes pārbauda un ārstēšana ir bezmaksas. Jo vairāk saslimušo ārstēsies, jo mazāk būs jaunu ārstējumu. Zandozola Balodīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.